Ceturtdien CS no Drāmnieko svinīti, kā atklāts pārbojoties tilts pār Gauju. Katrā tilta pusē ieklāt divi dažādi ceļu segumi. Vienā pusē ieklāts vienkārtas asfalts, otrā pusē divkārtas. Dubultās virsmas apstrādes posms atšķirās ar to, ka viņš ir teiksim, vairāk pretputekļu apstrāde. Un šis ir ar lielāku kraunesību. Tas ir skaļāks posms, viņš ir vienkāršāk izbūvējams, bet skaļāks, arī nedaudz lētāks. Tajā pusē sanāk, viņš ir nedaudz dārgāks, bet ērtāks lietošanā. Tilta atklāšanā un galvenais eksperimenta izrādīšanā piedalījās daudz eksperti, kuru uzdevums būs saprast, kurš risinājums ir labāks. Taču ceļbūvētājiem tas bija zināms izaicinājums. Tehnoloģija bija tāda, kuru līdz šim Latvijā nebija veikta. Bija kaut kas līdzīgs. Vienkārt asfalta ir bijusi, bet ne uz frakcionētām šķēmām. Frakcionētās šķēmas ir izmantotas 80. un 90. gados, bet arī citādāk. Savādākas klases, savādāku frakciju. Vienkāršais ceļa lietotājs atšķirību nejutīs. Asfalts kā asfalts. No šī eksperimenta mums vēl ir tā kā jāizkristalizē, kādas bija problēmas, ko uzlabot. Un diezgan daudz ko varētu vēl uzlabot, to mēs inženieru sanāksmē droši vien izrunāsim un tā kā izvilksim esenci, kas no šī ir jāpatur, kas ir jāmaina. Abas šīs tehnoloģijas noteikti ir lētākas nekā asfaltbetons, bet šādiem reģionāliem ceļiem, varbūt ar mazāku transporta slodzi, tie ir ļoti labi risinājumi. Arī šī vienkārtas asfalta tehnoloģija, kas Eiropā ļoti plaši tiek izmantota, nu viņa tāda, teiksim, ekonomijas un uzturēšanas izmaksu ziņā, varētu būt tāds ļoti labs līdzsvars tieši šāda veida ceļiem. Turpmākā gada laikā, tātad visos 4 gada laikos, tiks vērtēts, kā uzdīsies abas tehnoloģijas, kā viņas pārzīmos, vai pavasarī veidosies jau tradicionālās bedras. Tālāk eksperti tad vērtēs gan tehniskos parametrus, kādi būs pēc šī te eksperimenta, gan arī šīs te izmaksas. Un, ja izmaksu ziņā tas posms ir tiešām nedaudz, bet dārgāks, bet tomēr šīs te kalpošanas plusi atsver šo te cenu, tad, protams, iespējams, ka nākotnē mēs izvēlēsimies vairāk izmantot šo te vienkārtas asfalta segumu. Tikmēr paralēli eksperimentam ar ceļu segumu šajā projektā tika pārbūvēts tilts, kas ir viens no pēdējo 2 gadu lielākajiem tiltu būvus projektiem Latvijā. Pārbūves laikā tika izmantot samērā reti pielietot tehnoloģiju uzbīdīšanas metodi. Tilta savienošanā tika izmantota vecie balsti, un šī jaunā sīju tērauda sīju konstrukcija tika uzbīdīta uz šiem vecajiem balstiem. Tā ir tehnoloģija, kas ir izmantota tikai nedaudzās vietās Latvijā. Nu, faktiski tas bija efektīvākais veids, kā izmantojot esošos balstus, uzlikt jaunu tērauda konstrukciju. Kopējās projekta izmaksas ir vairāk kā 3 miljoni eiro. Šis ceļa posms ir kļūst par īsāko maršrutu starp divām Vidzemes pilsētām – Valmieru, Cēsīm. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.